bet Jaunpilī vasaras algrieži šogad sagaidīti raibās deju rakstu zīmēs. Šeit kopā pulcējās vidējās paaudzes deju kolektīvi, kuru novadu nosaukumos ir vārds Pils. Ideja par dančiem pilī pieder salaspiliešiem, kur pagājušajā gadā arī notika pirmais pils novadu sadancis. Starpposms no vieniem dziesmu un deju svētkiem līdz nākamajiem kārtīgiem dejotājiem šķiet pārāk liels, tāpēc aizvien tiek ieviesti dažādi jauni sadanči un festivāli. Mēs jau dejojam ne tikai tāpēc, lai aizbrauktu vienreiz 5 gados uz deju svētkiem. Mums kolektīvā ir tā, ka tas ir tā, kad senāk kopā, un tā ir tāda ģimeniska padarīšana tā ir. Tā kā kolektīvs ir otra ģimene, un tad tu kopā brauc, ej, izbaudi viens otru, mums tā ir. Dāņķi pilī kopā pulcē vidējās paaudzes deju kolektīvus no pilsētām un novadiem, kuru nosaukumā ir vārds Pils. Šāda ideja radusies salaspiliešiem, kuri pirms vairāk nekā 20 gadiem jau ieviesa konkursu Salaspils kaus. Un tad šis te ideja par šim te sadāmtošanam pilī nāca tā, ka nu, tas ir iegājis, jau viņš jau iet savu ceļu un pulcējis daudz šos dejotājus un domāju, ka šis te jaunais pasākums varētu būt kaut kas atkal jauns un kaut kas tāds interesants un nebijis. Pirmie dāņķi pilī notikuši pagājušo gadu Salaspilī, bet šoreiz sagaidot gadu skaistākos svētkus dejotājus savā pilī aicināja jaunpilnieki. Tieši jau šajā mantojumā tautiskajā ir tie jāņi, tie jau nav uguns, kuru kurināt vai šašliku sēst, un tieši šis ir tas, kas ir jāņi mūsu izpratnē. No 7 esošajiem piļu novadiem, kuros ir deju kolektīvi, tālāko ceļu šoreiz mērojuši daugavpilieši, kuriem esot vislielākā pils. Bet dejotāji cer, ka 3. Piļu sadancī piedalīsies arī jēkabpilieši un ventspilnieki. Sandra Leitāne, Andris Pāns, TV Spektrs.